Vot tā, mēs esam tagad influenceri. Ir redzējis, kas mums, pasties, kas tur. Tagad mēs esam čīpšu reklāmas līmenī, jau. Mēs esam čīpšu influenceri. Bet mēs sākam jaunu video, vai ne? Un pagaidām nav ko skatīties, bet mūsu slepenie izmeklētāji atrada mums mazu šoviņu, ko mēs varētu šodien paskatīties. Randiņ šovs. Jā, šodien atkal par randiņiem. Tas jau nav tā, ka mums kaut kas pietrūkst dzīvē. un mums būs arī konkurss par tiem čipšiem, varēs laimēt divas kastas. Wow. Tā kā mēs pateiksim bišķi vēlāk, lai jūs skatāties ilgāk. Apčakrējiet! No to jau, bļē! Nu, laižam! Atvērtā un azartiskā Violeta ir gatava jebkādiem izaicinājumiem. Šodien viņa iepazīs sapņotāju Mairi. Tu būsi princis baltais zirgā. Wow, Mairis? Tas Mairis no tā tur jau? No tā, yo, give me some cringe, baby. Jā, no tā šo, kur budžets bija. Wow, cik mielaks. Ai, jā, ir mēs tam Eglīču šovam bija mazāks budžets nekā mums šim video. Jā, viens. Jo mums šim video ir 12 čipšpaks. Mani sauc Violeta Stepanova. Man ir 25 gadi. Es esmu no Aizkraukles. Es gaidu no vīrieša, lai viņš būtu mīļš. Lai viņš būtu paklausīgs. Paklausīgs? Ne, paklausīgs, bet... Lai viņš saprastu un dzirdētu mani, lai viņš izjustu manas emocijas, lai viņš dotu man tas emocijas. Kas tur bija pa vārdu? Viņa grib... Paklausīgi. Viņa grib savu submissive čālu. Jā, un kā tas tā balsa aizskādra strādā. Paklausīgi? Kā tas strādā? Sieviete, jau pakļaujās, ko? Pagad, tu gribi vienkārši uz suni kādās? Mēs tev varam suni dabūt. Viens pret viens īstais, kā tur bija tas šovs? Jā, viens pret viens īstais. Jā! Skatāmies viens pret viens īstais, Violeta, kad normāla meitene. Nē, Violeta saņemies. Un jā, bet nē, nu viņam jāklausās. Čēlam jābūt ar lielām ausīm un ar lielu pacietību. Un viņam ir jābūt ar emocijām. Jā, viņam jādod man emocijas. Emocijas ir tā, es tā jūtu, vai. Tik daudz emociju. Man savs Mairis, uzvārdi ir divi, Daiļais Liepiņš, 26 gadi un es nāku no Tukuma. Un kā ar dāmām? Līdzinājā attiecība pieredze man ir ilgākais 4 gadi bijuši. Mana ideālā meitene ir tāda, kura nepārspīlē kosmētiku un ar ģerbšanās stilu. Es gribu, lai viņš būtu labāks tajā kosmētikā un ģerbšanās. Jā, es neizdomīgi, ja zini iznākumu, tā kā saproti to kontekstu iepriekšējiem, ko viņš teica daudz labāk. Mairis viņams vārds ir. Mairika. Mairaka rika rika tiki tiki taka rika. Mairika, Daļais Liepiņš. A jā, viņš bija tajā šovā, kurā tu piedalījies taču. Jā. Viņš tik tālāk par tev. Jā, viņš uzvarēja, ne? Jā, viņš uzvarēja. Viņš uzvarēja džemdā. Viņš uzvarēja pa dzīvi. Jā. Bet nu laiks iepazīt vienam otru. Randiņš numur viens. Sveika. Sveiks, vai tie tu tas īstais manas esi? Es te sagatavoju mazliet paēst, jo es nepaspēju paēst, un es domāju, ka tu arī esi pie badam. Es ceru. Nevis domāju. Es ceru. Ceru, ka tu esi pie bada, ka tev nav ko ēst. Nav ko ēst, ka tev, jā, tur malnutritions vai kā. Jā, izskatās jau tā, ka tev tur mājās nebaro. Viņam jau mēģina rēdienu pieredināt. Uķu. Bet, pazies, diezgan stilīgi viņi ir. Saulē. Parkā, kanāla centrā Rīgā, pikniks. Ziema. Man ļoti interesē tā raidījuma struktūra. Sanāks, viņam ir kaut kāds selekcijas laiks. Kad viņi tur izmēģina viens otru, tur sapazīstās, savostās, tur zin, paklausās viens otru. Un tur kaut kāds reāls kalendārs, pēc kalendāra viņiem uz randiņiem jāiet. Jā. Diezgan, zini, nevis pēc raidījuma izklausās, bet... Sociālais eksperiments. Eksperiments, valsts sociālais eksperiments. Es bišķi uztraukusies, tāpēc kā no uztraukuma es pat aizmirstu tavu vārdu, es ļoti atvainojos. Kā te sauca? Mairis. Mairis. Interesants vārds. Mairs, interesanti. Es arī kā tev sāc? Bet Mairs. Mairs? Es neesmu satrotot. Ko mājās grib? Interesants vārds, tāpat nesapratu, kas pa vārdu. Gan jau tāpat aizmirsīs tūlīt. Tikko aizmirs, kā tev? Es viņš tikko teicu. Mairs. Kāpēc tev uztrauc? Viņš pat nav tik izskatīgs. Jā, skaisti vārds sevi. Visus randiņus vēros arī pāri tuvākie cilvēki. Violetas māsai Sabīnai jau ir kas sakāms. Nu, Mati, gan tas nav Violetas stilā.
Nē, nu, tā beidzē ar saviem komplimentiem. Tu mani apžilbināsi, ja pirmā randiņa. Savi vērojumi arī ir Maira draudzenei Monikai. Viņa ļoti, ļoti daudz pievērš šārienai. Ok, kas tie pa cilvēkiem? Vēl kā divi subjekti. Nepietiek ar diviem randiņiem, jāpiedalās četriem. Kas tas par randiņu, ja to cilvēki neanalizē? To, viņa tāda dirsēja. Ana beidz, man apžinās ir pirmajā randiņā komplimentiem. Viņš pateica, tos smuks vārds. Beidz tik traki komplimentēt, man beidz. Es jau tūlīt jau velku nostāpenīs. Jā! Es jau vispār aizmirstu tavu vārdu. Atkal. Jā. Bet jāsasredzi. Tu skaists vārds. Oj, oh, nu! Sākās. Atkal sākās. Tu vari nomierināties. Uzmācās man zreiz. Es nevaru pat 2 sekundes dod meitenē paelpot. Sajusties nedaudz ar kompleksiem. Jā, un kā ar tevi? Strādāju. Pamatdarbs man ir mēbils. Mēbeļa ražotnē sāk no pamata un tagad tā. Galdnieks, ko galdnieks dara? Es pat profesiju īsti nezinu, nevaru saprast, kas tā profesija, bet... Ko galdnieks dara? Ko galdnieks dara? Es nezinu, ko viņš varētu darīt? Ko viņš jau sēž visu dienu pie galda? Cep kodas čipšas. Ko galdnieki dara čipšas? Nu, es tur strādāju. Strādāju pie galdnieku. Neko nedara. Un kā man arī tāds jautājums ir, kā tev ir ar meitenēm? Nu, viņi laiku netērē. Kā tev ir ar meitenēm, čal? Es ceru, ka tu virsmas kaut kāds divas draudzenes, jā, ko tu dari? Jā, kāpēc tu esi šovās, ja tev nav meitenes? Kā tu atbildēsi tā jautājumu? Nē, nu kā, nu, vakar divas apraku, šodien... Oj! Kroči, neko vai nezinu. Kroči, desmit sūdīgais. Jā, ne, nav. Manas attiecības skolas laikā bija ilgākās. Un līdz šim man nav bijuši tāds ilgstošs attiecības. Un cik tas ir ilgākās? Mēnesi varbūt. Nu, tas jau nav attiecība, sāksim ar to. Es domāju, ar Vilotu viņš arī nedēļu nenodzīvos. Viņš aizpries projām pēc nedēļas no viņas. Tas ir ilgākais? Nē, ir varbūt ilgāk bijis. Tu noti! Nē, nu varbūt ilgāk, tā par mēnesi pīši. Mēnesi pīši. Cik bija daudz? 2 mēneši. Tik rēcīvēlēs tā. Cik bija daudz? Es varētu būt nek neuzmanīgs. Vienu mēnesi pateikt. Vienu gadu. Vienu gadu. Tajā es sajauc mēnesi gadu. Jā, mēnesi gads, tā kā zinu, one month, one year. Un tā bija meitene, jā. Tu esi skolas laikā? Bija kopā 4 gadi. 4 gadi vai tomēr mēnesis? Viņa aizgāja? Jā, meitenē vairāk interesē nauda, nevis tas, ko es dodu patiesībā. Ā, tad jau sanāca, viņa bija maņkarīgā. Jā, jo man ir pēc viņas arī tādas trāpījušās, un tad es vienkārši nolūku strīpu līdz šim brīdim. Jā, tomēr man 4 gadi bija. Es domāju, tas ir daudz, vai ne? Jā, es sajauc, nevis mēnesis, bet 4 gadi. Un viņam trāpījušās tādas, kas ir maņkarīgas, meitenes viņa skatās, šitam čau nauda. Es man tur pirktu visu kādas somas un... Kurpes? Es vienkārši toši apšakarēšu uz daudu, bļēt. Ko viņš vēl teica? Nebija trāpījušies, un tad viņš nolika strīpu. Kaut kādu. Ko viņš vairāk ar meitenēm netiksies nekad. Man meitenes mankārīgs trāpās. Es viņā prasu naudu, viņš neiet ar manu naudu. Nedod. Tu varbūt ēdīsi kaut ko? Es jā, ļoti gribētu paēst. Man vienkārši, man ļoti tā, ka iepatikās ar tevim komunicēt, ka es varu aizmirsu par ēdienu. Es gribu kaut ko paēst. Bet forši paēst. Ok, paskatieties šito. Šis paziņojums var būt maldinošs. Nesāciet panikot. Sāciet pirkt čēs čipšus. Šī ir smieklīga reklāma. Kopš es sāku ēst čēs čipšus, man dzīvē parādījās daudz vairāk garšas. Un ja mēs gribam būt precīzi, tās ir 12 garšas. Es ēdu čēs čipšus 5 dienā, un man vairs muguru nesāp. Kopš es ēdu čēs čipšus, man tagad ir šūpoja tīkls. Es neesmu diezgan garšīgi. Jā, šeit ir šitā. Ļoti asi. Ļoti labi. Ok, bet diezgan patīkam tāda maiga asi. Nice. Sēžot šitādā pozā, garši nemainās. Paliek tikpat labu. Ok, nē, es vienbāt sāku ēst vairāk un jūtu vairāk asi. Čipši adults only. Iedomājies? Ok, es vienbāt tiešām diezgan garšīgi. Pagaršai. Pasķēst, cik es traks esmu. Man ir šitā garš čipšiem, ko es tiešām neesmu ēdu. Kunga lambu lumba!
Daudz vairāk garšas un dzīvē. Daudz garšas ir. Dzīvē garšīgāk ar čēs čipsiem. Man liekas, čēs čipšu ražotāji iegāja veiklā, viņi skatās, pa maz čipšu izvēles ir, vajag vēl. Kā jūs ēdat čipšus? Jo man patīk tā kā, jūs no augšas tā? Jā, kaut kā. Tiek, pits čipšus, jūs varētu viņus salikt tādā lielā un tādā. Es domāju, kas tā bija par sajūtu pirms sāka ēst čēs čipsus? Ir tāda bija lomka. Kaut ko jūs jau tāpat gribēsiet grauzt, tagad jūs skatīsieties kaut kas video. Izmantojot kodu LOMKAS, jūs varat iegūt 15% atlaidi čēs čipšu kastei, kurā ir 12 garšas un 12 paciņas, vai ne? Ar 12 garšām. Tās garšas diezgan garšīgas. Garšains. Flamin' hot, no taste enhancers. Šeit sanāk nav ne steroīdi, nekā. Jā, man patīk. Jā, man patīk. Un ja maksā, tur, Gan drīz tā kā bišķiņi. Kā jūs sapratāt, tad visi jums grūti šitos čipšus iekšā. Lūdzu, pērciet! Ē, nopērs čipšus! O, nopērs čipšus! Lūdzu, nopērs čipšus! Mums būs labāk visiem. Jā, bet nopietni jums ļoti garšo čipši, un jums ir ļoti daudz naudas. Tad pērciet šitos čipšus. O, jūs domājat, ka mēs esam labāki? Jā. Mēs vēl vispār. Atdodiet naudu jau! Jā. Nu, bet reāli nopērciet vismaz viens cilvēks būtu forši. Nē. Un tad aizsūtiet mums bildi un mēs varbūt, čīst. Nezinu. Čīst. Kaut ko izdarīsim jums. Ah, jā. Konkurs. Jūs varat laimēt divas kastes. Mēs izlozējam divas kastes. Ar katrā pa 12 pakām ir. Un jums ir jāieraksta komentārā. Jāieraksta komentārā atbildes uz jautājumu. Cik čēs čipšu paks vajadzīgs, lai tiktu līdz mēnesim? Wrong answers only. Jā, un mēs rītī, mēs tā kā tik ļoti centāmies sarunāt, lai būtu divas paks, ko mēs varam izlozēt, lai jums būtu kaut kāds labums arī. Jā. Tikai divas paciņas šīpši? Divas kastas. Divas kastas. Viņš pirmu reizi viņš atnāca uz randiņu bez puķiem. Viņam ir ļoti maza pieredze ar meitenēm. Maza pieredze, tad viņš nav maukurs. Kādu noslēpumu mēs varat uzzināt no viņa? Varbūt viņš ir gejs? What the fuck? Viņa ir ekstrasens, poļi bom. Viņš nav maukurs, varbūt viņš ir gejs? Nē, ja viņš nav maukurs un viņš man ziedz neuzdarē, viņš ir gejs. Par basu, bro. Violeta un Mairis ir iepazinušies un ļoti iespējams kāds no viņiem pat sajūta tauriņus vēderā. Randiņš numur 2, kurā Violeta dosies apskatīt, kā dzīvo Mairis, bet Mairis kopā ar savu draugu Edgaru jau tūlīt dosies izpētīt, ko par Violetu stāsta viņas dzīves vieta. Kaut alien, kaut no dielu savās. Kaut čāli, kaut eksperti, kurš lūtot, tā kā dzīvoklis. O, nu jā, šitās labas man, šitās, jā, ļoti vērtīgs dzīvoklis. Ok, mēs tiksim tajā dzīvoklī iekšā, man ir līdz viss. Paldies, Maira. Tev 10% būs no tā, ko kā tā. Ko tu gribi redzēt tajā dzīvoklī? Es domāju, jo pirmais ir dzīvnieks, kaķi. Kas Mairim ar tiem kaķiem? Pēc, ka viņiem mājās kaķis ļoti ir mīļākais dzīvnieks. Un tas gribēšu redzēt viņu. Spogulis. Jā, spogulis labs. Atgaitins arī tā neko. O, spogulis labs. Es tik daudz šeit sev skatīties. Varētu labs bildes taisīt, bļēns. Stilīgi vies. Mirror selfies. Jā, Edgar, nobildē man. Nu beidz. Tu vēl labāk pastāmies kāds viņai mans. Ātri. Bļēj, mums tu nav daudz laika. Jā, man jau drīz lomkas sāksies. Ej, man paņem čipšus. Te ir divi cilvēki dzīvo. Es domāju, ka viņai varētu būt dēls. Maksimums līdz kaut kādiem 5 gadiem. Varbūt jaunāks. Un te ir vēl kāds cilvēks. Varbūt tam otram cilvēkam, ar ko viņi dzīvo kopā, ir šis dēliņš. Secinājums. Koferis. Oho. Astrāna. Man liekas, ka viņi vispār ne. Tā viņi ir pagaidā. What the fuck a fuck a fuck? Okay, mums jau fucku rādu. Ok, šeit ir nauda, ka ir beidzot atradām, kur nauda ir. Ok, Edgar Jackpots, Edgar Našanas. Edgar, atceries šito kofi. Kā viņš atļaujas? Es varēju vienkārši reāli pavostīt viņas biksītes, tur nezinu. Ja ir viņš būtu pie Alda Gobzem, aizgājis tām vakariņām. Viņš tā, oj, Alda, tev tur fotokameras daudz mazāk palika vans istabā. Bet tas nekas. Tur jau bija mazāk. Tur bija viena kamera, nevis piecas. Kā tev vajag? Nezinu, man liekas, viņi tu nedzīvo. Vai ne? Vienkārši palika. Joj, smaržas vairāk nekā vajag. Tu esi policistrāpa.
Nē, nu paskatīs, nu reāli. Tik trāgi, nu mēs šitāds šaus tagad iedžēju mājā un visu apgrābst. Visu, wow. Mēs dzīvējam citos laikos, mēs citos laikos dzīvējam. Kā tur saucās šovs? Nozakts piens? Viens pret viens nozakts piens. Nu pārceļamies uz to kumu, kur Violeta ir gatava nemazāk centīgi izokšķerēt Maira māju. Es domāju, Mairim nebūs pretenziju, ja es paņemšu un nočiepšu vienu gurķīti. Violeta, kā saimniece jau tur iekšā. Man tā patik tie svaigi gurķi. Neviens neredz? Interesim, ka ne. Kā tad neredz? Wow, tas bija ekspertiski. Ok, viņi arī iztās tur ložņā apkārt, ko paņem. Viens otru atrāvēja apzīmēt. Viens pret viens. Gurķi atšīst. Nu, ne vispār jau maziņa mājiņa, bet nu, ja viņš viens pats te dzīvo, tad jau ir labi. Kāpēc? Viņa viena atnāca. Jā, viņš ņēma kaut ko džālu līdzi. Vienkārši atstāja viņu bez backupa. Lai mazāk var aiznest. Tieši tā. Mairs kā biznesmenis gāja uz to dzīvokļu čekošanu. Uzreiz navigātors, arī kurš zina, kur atcerēsies, kur jāiet. Ieraksti, ok, ritenis bija, šo teļuks, tur zina, tās mašīnas nav, tikai, tur drēbēs, tur smažas var paņemt. Jā, viņš paņēma cilvēku fotoprāt līdzi, kuram ideāli tā vizuāla atmiņa. Nāc pasēt šito, Edgar, nāc pasēt šito. Tu esi sāpīgi. Kas tad tas? Vai te viņš nesā? Auskatīšu? Es nedomāju gan. Ir tās lietas arī daudzi cilvēki, kad bijušās otrās puses lietas nekad nemet ārā. Tu paskat, nu cik mīļi. Vai, cik saldi. Ai. Eli var pamanīt, ka viņš ir fans. Ļoti liels fans. Ārēs, ā! Bišu pat dziļi nedrīkst cilvēkam tā kā īsti iekšā. Un mēs varam arī redzēt, ka ir autografs no Laura. Čalam Lauras Rēnings patīk. Ļoti liels fans. Ok. Jā, pat autogrāfs ir no Rēnika. Jā, viņam uz plakātu, uz bildes. Pašokos, jā, appenses ir Laura Rēnika parakstītās. Krūšturs Laura Rēnika parakstītās. Jūs esat redzējuši, ka kāds tik ļoti liels Laura Rēnika fans, ka tik daudz? Wow. Nē. Bet man bija Laura Rēnika bilde. Laiks mūsu varoņiem atkal tikties klātienē. Maira hobijs ir fotografēšana, un jau tūlīt viņš ir gatavs to atklāt arī Violetai, pārsteidzot ar fotosesiju. Oh! Violeta izskatās patīkami pārsteigta. Es domāju, tu esi gatava būt šodienai modelē. Nu, protams, varētu. Man jau nekad mūža nebija profesionālās fotosesijas. Vai tiešā? Jā. Ja nav bijis, tad būs tev. Kas mani pakurītie? Droši. Es tā īsti nesaku, ko mēs darīt. Nu, es to lītās. Tā, tagad, ja tu varētu tikai paņemt šo Laura Rēnika masku, to būtu vispār super. Vienkārši, lecija šī tā lauča. Nē, nu tas ir ļoti dērti, ticībot ar maniem gabarītiem. Vienkārši. Tas būtu neiespējami. Bet ja fotogrāfs lūdzu. Labi, es pamīdināšu, tu man saki, kad. Droši to saki. Tas iekšējais locītos. Nē! Stāv! Mēs tik degam, mēs degam! Lēdu, lēdu! Ir aiz tie ceļi, kādu tikko izbaudīt. Es iedomājos. Tu vienkārši... Kurš normāls cilvēks, kurš nav kaut kas profesionāls sportis, ir lēkā pēc 25. Man pupi uzreiz kļūtā. Nav tik raki, tev viss nekrīt nekas. Viss ir vietās un būs labi. Vienkārši neskatās kameru, vienkārši tā atstupējies. Mairis savā elementā. Pieredze viņam tomēr ir. Zita, tu bieži fotografē meitenes? Nu, nenākās bieži, bet ir, reizēm. Jā, nākās bieži meitenes, baigi rēti. Baigi rēti pārstot, ka čaļi piesakās, nezinu, kāpēc. Nu, meitenes grib, lai kāli foto, bet es negribu. Es nav, es esmu profesionāls fotogrāfs. Jā. Es netaisu kāli foto. Tas būtu jocīgi fotografēt kāls meitenes. Jo esmu čaļi. Čaļs būtu jocīgi. Vai tu kailas sievietes arī fotografē? Ja tu domā bez drēbēm, nu, vēl nav nācies, piedāvājums nav bijis. Kailas? Es kailas ar drēbēm esmu fotografējis, bet kailas ar drēbēm nē. Jā, man vispār nav ko komentēt šitā brīdī. Tas cilvēks jautājums, man patīk, viņi tā ļoti jautājumu orientēti. Jā, viņi jūtās tieši kā filmam. Un es varu teikt, ka mēs fotografēšana vienīgā lieta ir, es rakstu grāmatas. Vai tu uzrakstīji grāmatu? Man četras grāmatas manā kontā. Piektā to. Neko jau, neko jau.
Tad jau tu esi mums slavens rakstnieks? Viņš nav tas, ko viņš stāsta. Kā rakstnieks, nu diez vai viņš varētu būt. Nu, ko viņš tad tur labu raksta? Pirmā man ir Laura Eniku. Viņam ir grāmata. Viņš atrakstīja grāmatu par Lauru Reiniku. Stop! Wow, blīn. Lauri! Es ceru, ka Lauris skat nostīsies šito video. Un es īpaši ceru, ka Lauris ir saticies ar Mairi. Kā tu varētu dabūt cilvēku, kas tev patīk uzmanību? Uzrakst grāmatu par viņu. Jā. Tā Berija dabūja Staļinu uzticību. Berija uzrakstīja par viņu grāmatu, jā. Kur sūkā Staļinu pimpi. Un tad Lauris kā patīk Mairim. Tas izskaidro, kāpēc viņam plakāti ir. Un ar ko? Ar parakstiem. Bļēdzi, cik reiz viņš bija uz Laura... Reinika apartamentiem. Apartamentiem un... uz izsaukumiem. Koncerti izsaukumiem. Otrā ir par mani pašu. Stāsts vispār, kā es sāku un kā es izgāju cauri. Man personīgi nav bijis bērnība. Jā. Jo man ir vairākas operācijas bija. Viņam nav bijis bērnība. Jā. Jā. Atslēdzās jau. Jā. Okei, kur es tagad... Ja problēmās... Man šodien bija kaut kas jādara vēl nav. Pēc tam man tur vajadzēs iet rīmičkā, tāpēc man paņemšu šito te. Paēdīšu, uztaisīšu savu vakariņas, ņam. Un tā man gāja. Ajā! Ļoti interesanti. Tā, kāda viņa ir izdota, tāda viņa arī neviens nav aizstīts viņu. Jā. Līdz šim brīdim tu būs pirmā, kas viņa aizskars. Lūk, cilvēks domā par nākamajām paaudzēm. Mans uzskats, ja viņai tas pašai nepiesaist kā dzejoļu rakstīšanu vai kaut tam līdzīgi, viņa tajā arī neieklausīsies tā līdz pilnībai. Pārstāj jūsties vientuļš, sāc mieties, pārstāj sapņot, sāc ticēt sev, pārstāj strīdēties, sāc mīlēt, pārstāj plānot, sāc zarīt. Un... Ideāli brīdi. Mairis! Odeļš pietrūkšu. Bravo. Oi, nu tu esi tās poemists. Bravo, Mairis. Brevi. Man, kā tur bija, patīk. Oi, Mairi, man jādodās tur. Ai, nu, atcerējies. Nu jā, ja man jābeidz plānot un jāsāk darīt, tad seji prom no šeiens. Un eju darīt, un tā kā davai vecīt, atā, paldies to. Tā pašiem mums nav. Jā, Viola, te varbūt arī pateiktu, ka viņa kaut ko tur mīļu, romantisku pasaka. Tas apniktu, tas jeb, nu, jebkuram cilvēkam apniktu, ja tas pat daudz. Ļoti. Man ļoti patika šis randiņš, man ļoti patika fotosesija. Dažam, paldies tev. Lūdzu, paldies tev. Lūdzu. Tu redzēji? Tas bija riskanti. Viņš dzer šabanēt. Bet viņa gāja uz vienkārši labs kā vien. Un viņš viņai tā kā gāja uz vaigu, nu gan jau viņš domāja tā kā, uz lūpām. Uz vaigu, viņa tad, aha, bļaķi. Viņš man uz vaigu nobičoja. Viņa jau gāja uz plecu, tā kā, nu, ķipa kā Evī. Jā. Ar Ilmā. Jā. Tā kā tā. Viņš izsveik tā, HOMI! Jā, viņš tāpat viņu noķer. Viņam baigi tāds ļoti laba reakcija. Tur veidojās, tur pirmkārt man tāds sajūta vienkārši iesaistīt tādā vienā ritenī un visu laiku runāt. Dienu un nakti vienkārši negulēt. Vismaz pagaidām viņi varētu kļūt plus, mīnus, īstie viens otram. Bet nu laiks nākamajam randiņam. Šoreiz parādi diktēs viņa, Violeta. Sveiks! Tu man parādīji vienu no saviem sapņiem. Jā. Tā ir tavas grāmatas, un es vēlos parādīt vienu no saviem sapņiem, ko es jau sen, par ko es jau sen sapņoju. Un tie ir zirdziņi. Labi, kā tu teici, ka viņi gribu zirgu īstenībā būt kopā. Vau, nu forši. Tas, ka es jau gribēju zirgu. Es vienkārši paredzu, es meitenes lasu kā grāmatas. Ļoti lēnām un ilgi vienu šķirstu. Un tikai gaismā. man tāds jautājums. Vai tu atpazini mani? Un pati tā viltīgi smaida. Saimnieks un meklēs jau nebija? Viņa vispār nav kautrīgs cilvēks. Ko? Tu galīgi neskaties televizoru, tu mani apīžoji. Nu, es saku, es neskatos ļoti. Bieži neskatos. Nē, es nebiju saimnieks. Bet, nu, diez normāli tās runāties ar muguram. Ko? Es nebiju saimnieks meklēsījām. Bet jā, nabuk zirgu vienkārši confused un gan jau nobijušies. Zini, kurā šovā viņa bija? Jā, es arī nezinu. Es biju kādos 6-7. Tik tiešām ir kāds, kurš nepazīst slaveno Violetu?
Bet personīgi es neesmu redzējis laikam to šovu vai to tieši to epizodu, kur viņi ir grozījusies. Nu nē, esmu palaidis garām vienkārši personīgi. Ar sievietēm kā ar bitēm, ko domā Violeta pagaidām nav skaidrs, bet Mairim viņa pat ļoti patīk. Kas notiks tālāk? Randiņš numur 5, kurā Mairis mēģinās atstāt vislabāko iespaidu. Es pataisīšu man garšās maizītes un vienlaidzīgi gatavojot, es tev pastāstīšu. Es gribu pats savu restorānu. Mans sapnis ir mans restorāns. Un tu būtu spējīgs to izdarīt? Jā, jo es ēdienu gatavošanu taisu ar nosītu. Tu savu dzīvi, savu māju nevari piekārtot, kur te restorānu tu varētu. Tas ir vienkārši. Tur smadzenes ir vajadzīgas pirmkārt, lai es atvertu restorānu. Redzēt, tas nav viegli komentēt tādus šovus. Vienkārši uzreiz paliec dusmīgāks un īgnas tikai, ko viņi tur mēģis? Ko viņi tur mēģis atļaujās tur mēģis? Pasties uz māju tur mēģis, pasties uz to puvumu tur zaļumu, brēc, tik trāka īstenībā. Gribu restorānu. Moš viņš grib savu salu sistēmu arī, brēc, su... Jā, tā mās normāli heiteri. Ko viņš grib kaut ko savu čipšu reklāmu, moš arī... Tāds vispār iedomīgais. Es nezinu, viņš tik daudz grib. Jā, viņš tik daudz grib. O, viņ, bet viņam ir dzīves kaķis. Tā tajai meitenei nekā nebija dzīva mājās. Un tas kaķis tur staigā pa to galdu, viņš tu pieņēma. Ak, Dievs, ak, tas spāvos un tas ēdiens un... Fū. Mājiņas, mīļas mājiņas. Kur mēs sēdēsim? Tu vai droši sēdēt, te? Vai tur? Kā tev vērtāk ir? Nu, es domāju tā to pie tevi. Man izbaudīt. Mājas tomātu un kas tas mums ir maizīts. Šis tad būtu ideālās vakariņas Maira galmē. Droši arī cienējies? Nē, es atteikšos. Man ir ļoti karsts un es maz ēdu karstumā. Karsti vai tik, tu vienkārši negribi, vai tu izbar to mani, mani, lai es... Bet pazies, redzi, vismaz Lauras Reiniks viņu sargā, uzrauga no... Lauras ir viņa sargaņģēls. Jā. Reiniks. Lauras sargaņģēls Reiniks. Sargaņģēlis Reiniks. Vienmēr būs aiz mana pleca un uzraudzīs manu drošību. Viņš ir visur, viņš skrien visur. Arī manā mutē viņš ir bijis. Tu dzīvo kopā ar mammu? Jā. Kas tas bija? No kurienes tas efekts bļāvīt? Vienkārši šova beigās introdūsa kaut skaņa efekts tāds. Tas ir to editoru pīks, vienkārši viņi ielika to skaņu. Wow! Jā, tāds, oh, tik labi, tik labs moments, beidzot ar izmantot to skaņu. Wow! Wow! Varbūt viņam nepatika viņas emocijas kādas. Oj, blēņas, viņa pārāk maz šoka vai kaut skaņu. Ļoti cringe. Jums patīk šis cringe? Es nezinu, cik cringe šis ir. Cik cringe. Tas ir kriņš, e? Paldies pa šo sarunu, paldies pa šo vakaru un... Ja tā uz ielas viņu redzot, nu, satikties, nu, diez vai meitene uzķertos un gribētu ar tādu. Mairim ir vēl viena iespēja. Viņu pēdējais randiņš šajā šovā. Pēdējais randiņš. Alapu, Akbaru. Es domāju, tas arī būs pēdējais randiņš. Manā karjera arī. Kā saka, 6 lietas, labas lietas. Bet netik labi kā 12 lietas. Piemēram, čips paks. Jā, tik reāli, tik 12 krinžīgas lietas mums ir. Jā, konkurs, rakstu komentārus. Kāpēc tu nedalītos čas čipšiem savu mammu? Jā. Tikai nepreizās atbildes. Dovēj. Jā, paldies jums. Šis ir mūsu pēdējais randiņš. Viola, tev visu pateica pēdējais randiņš, tāds viņš arī būs tas pēdējais randiņš. Es vēl tos tevi izdzeru. Tādā koķete. Šis vakars ir tik brīnišķīgs. Teiksim godīgi, kur mēs gulēsim, teiksim jau tā. Ko tu saki pa vienu mazu peldiņu? Es domāju, ka jā. Tu domāju, ka jā, tu varētu aizpildēt. Ko tu saki pa vienu mazu peldiņu? Es domāju, ka jā. Ok. Piesēdu kaut kādu akmeni pie kājas. Iemet iekšā. Mairis pazuda nācās aizvietot. Maļiņki peldiņš aizgāja. Mazu peldiņu. Es domāju, ka jā, man pienāca laiks. Es domāju, jā, man pienāca doties laiks peldiņā. Pēdējā peldiņā. Ak, Dievs, kāda viņa figūra! Ak, tik kauli, redzam, jau piedodies! O, vārdi! Labi, ka viņa tajā piknikā viņa pabaroja viņš. Oh my god! Nu jā, ar tām maizīdēm baigi nepēdīs. Tā ir, kad vienreiz nedēļā ēd. O, cik cilvēks! Wow, viņš ir gatavs viņai pieskarties! Wow, viņš ir gatavs viņai pieskarties! Wow! Paga, ko? Rokas saskārās? Viņš to varēs likt Go 3. Jo, šis epik. Kur, vai tētā, vai kur tas ir? Tēt 3. Tēt 5. Nu re, džentlmenis pazuda. Tātīt.
nabadzīt. Too much parādās. Jā, es nezinu, man ļoti patīk. Latvijā, uzrakstiet komentāros, Latvijā vispār ir normāli randiņi? Vai jums arī tādi paši ir? Jā, jums kādam ir arī normāli randiņi? Vot tā. Vau. Cipa, šajiem izskatās, ka baigi grūti Latvijā cilvēkiem ir nav brīnums, ka tā populācija. Vai labāk es braukšu prom, varbūt tur vieglāk būtu. Man patīk gan āriene un izskats tavs. Tas man ļoti piesaistīja. Gan āriene, gan izskats. Gan āriene, tas izskats. Dez, labi, labi. Slēp kopā. Šies. Man ļoti patīk, ka tu esi ļoti sirsnīgs. No sākuma tu nebija tā kā atveries un tikai uz beigām tu sāki atvērties. Un tas man jau sāka patikt. Jā, tu sāki atvērties, bet uz beigām man gribējās, lai tu aizveries. Tā kā pie ar mūtu mairi. Un viņu lēmums ir? Violeta nav gatava vēlreiz satikties ar mairi, bet... Plusi un mīnusi atrisim šito, saprati? Tu redzi, kas tur notiek tieši šovā? Wow, viņi iedūra mīnus viņam mugurā. Nu jā, viņi viens otru gandrīz izvēlējās. Viņi bija tik tuvu. Tik tuvu. Bet kā parasti, nu jā, kāds... kāds... Uzvar draudzība. Kā parasti uzvar draudzība. Friendzone. Tu var izlasīt. Ah, jā. Uzaicināt Gunāru, viņš taču izglāba visus Latvijas šovus. Jā, mums vajag, lai mums izglāba. Forši komentārs, paldies, raksti vēl. Jā. Es neredzu. Maleči, īpaši Reins atkal izceļas. Ok, laikam šito ko skatīties, jo lielāk čērņi, jo labāk. Nu, blīnā, kur to čērni atrast? Tagad Go3 dzēšu visus savus video vecos. Jā. TV3 raidījumu. TV3 septembrī izdzēs visu vecos šovus. Šo ko? Veči pašiem jāsāk piedalīties šovās. Oh, jā. Nu, jā, tik daudz tie pirms... šo. Jā. Mums patīk mērce. Mums patīk mērce. Uga Buga, man patīk šis. Uga Buga ļoti labs komentārs, paldies. Nice. Gribu ēdienu, kā taisat. Gribu, lai arī būtu jēgi rakstīt komentārus citādi, nekas nenotiek vispār. Riro, redz, paldies, viņš visu nice. Laiku raksta mums komentārus. Yeah. Foršs komentārs, paldies. Sasmējos. Ok, tad jā, tad jūs varat laimēt balvas pa komentāriem pie šī video. Mēs kaut kur brīdī kaut ko teicām. Tad būs kastas. Divas. Divas kastas, kuras var laimēt. Un jā, tad izmantojiet lomkas, lai pasūtītu arī. Mošs būs labums no tā. Persiet čipšus un mošs mēs paliksim bagāti. A jūs pabaroti.